Re! Viss ēters ir te! Valdības vakar paustais atbalsts izglītības un zinātnes ministres piedāvātajam lēmumam neapstiprināt Indriķa Muižnieku Latvijas universitātes rektora amatā šodien bija krietni nedrošāks. Rektora atbalstītāju argumenti dažiem ministriem lika saķert galvu un paziņot, nevar saprast, kuram taisnība. Bet par spītī spragajām diskusijām ministru kabinets tomēr izlēma Muižnieku par Latvijas universitātes rektoru neapstiprināt. Notikumiem līdz sekoja Zando Zobalode. Ministru vakar paustais atbalsts izglītības un zinātnes ministrei Ilgai Šuplīnskai sāka šķobīties valdības sēdes laikā. Pēc Indriķa Muižnieka atbalstītāju uzklausīšanas KPVLV ministri Sandis Ģirģents, Ralfs Nemīro un Ramona Petrāviča paziņoja, ka nevar izšķirties, kurai no iesaistītajām pusēm ir taisnība. Pēc būtības es saprotu tā, ka no vienas puses atsevišķiem ministru kabineta locekļiem tiek uzgrūsts tāda veida, teiksim, pieņemt Zalamana lēmumu virzienā, par kuru līdz galam mēs tikai nevaram izšķirties. Un tad es vēl vienreiz uzdodu jautājumu priekš sevis, vai ministru kabinets ir arbitrāža tiesa. Arī man ir ļoti grūti pieņemt šoreiz šo lēmumu. Tomēr es absolūti atbalstu arī izglītības ministras kopējos centienus uzlabot šo augstākās izglītības kvalitāti. Šobrīd izvērtēt, vai ir nelikumības, vai nav, es uz savu sirdsapziņu to droši vien nevaru atņemt. Un man ir arī jautājums, ja tiešām šīs tiesvedības sāksies, un mēs to zaudēsim, tad kurš no mums uzņemsies maksāt šīs izmaksas, kas tiks piedzītas tiesas ceļā. KPVLV ministru paustais izsauca tieslietu ministra Jāņa Bordāna sašutumu, sakot, ka jautājums ir par izvērīšanos no atbildības. Es domāju, ka trīs kolēģi no KPVLV šobrīd izmisīgi cenšas no tās izvairīties un tāpēc uzdot dažādus jautājumus. Bet ja ir grūti strādāt, kolēģi nevajag nākt uz to darbu, kur jūs nevariet paveikt. Tāds man vienīgi jautājums ir varēt aizvietoties kaut kā. Pēc garākām sarunām valdība vienojās atbalstīt izglītības un zinātnes ministrijas sagatavoto rīkojumu projektu. Indriķis Muižnieks amatā netika apstiprināts. Atkal tas politiskais aspekts bija, kā teikt, prevalējoši, lai gan pēc likuma un pēc visiem šiem tiesību normām šeit bija runa tikai par tiesiskā aspektu vērtēšanu. Par Latvijas universitātes rektora vietas izpildītāju valdība ieciela vēstures un filozofijas fakultātes profesoru un bijušo dekānu Gvido Straubi. Tikmēr Latvijas universitātes administrācijas vadītājs informējas personālu, ka saskaņā ar šīs dienas ministru kabineta lēmumu Latvijas universitātei vairs nav arī spēkā esoša senāta un šķīrēja tiesas. Un visi kopš 25. māja to pieņemtie lēmumi ir spēkā neesoši kopš to pieņemšanas brīža. Uz notikumiem, kas saistīti ar rektora vēlēšanām, reaģējusi arī lielākā universitātes pārstāvošā organizācija Eiropā, Eiropas Universitāšu asociācija, kas vakar vēstulē premjeram Krišjānim Kariņam, vērsusi uzmanību, ka institucionālā autonomija ir viens no stūrakmeņiem veiksmīgai augstākās izglītības sistēmai. Latvijas universitātes pašlaik darbojas ar salīdzinoši zemu autonomiju organizatoriskos un pārvaldības jautājumos. Kā ekspertu organizācija, Eiropas universitāšu asociācija ir gatava atbalstīt struktūrētu uz faktiem balstītu dialogu sadarbībā ar nozari un Latvijas valsts institūcijām. Jāpiebilst, ka Indriķis Muižnieks sola šīs dienas valdības lēmumu apsrīdēt tiesā. Zando Zobalode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.